Kas tas ir? Zilā krāsā, skrien kā vējš un vāc zelta gredzenus. Protams, ka tas ir Sonics un Retro Games MT šodien apskatīs spēli Sonic the Hedgehog uz Sega Mega Drive sistēmas. Šo spēli 1991. Gadā izveidoja kompānijas Sega ar domu, ka Sonicam ir jākļūst par kompānijas maskotu, kas pateicoties spēles lieliskajam dizainam un gameplayam arī izdevās. Un līdz pat šai dienai Sonics ir viens no slavenākajiem Segas radītajiem tēliem. Šī spēle lieliski parādas, ko ir spējīga Sega 16-bitu spēļu platforma, kā arī pateicoties spēles ātrumam, Sega savās marketinga kampaņās sāk izmantot terminu blast processing, kas patiesībā ir vārdu salikums bez dziļākas nozīmes. Spēle sastāv no 6 zonām, no kurām katra ir sadalīta 3 daļās. Katras zonas beigās jums ir jācīnās ar spēles ļaundari doktoru Robotniku, kurš nolēmis dominēt pasaulē, sagūstot un pārveidojot par robotiem mīlīgus meža dzīvnieciņus. Šī ir viena no tām spēlēm, kur ir patīkami paņemt rokās un uzspēlēt arī vairāk kā 20 gadus pēc tās iznākšanas. Spēlei ir vidējs grūtības līmenis un līdz ar katru nākamo līmeni tā kļūst grūtāk un piedāvā jaunus izaicinājumus. Lai kā arī to gribētos, nevienmēr var ļauties Sonic ātrumam, jo spēle dažreiz liek tev piebremzēt, lai atvērtu jaunus ceļus vai šķērsotu bīstamas platformas. Šī tiešām ir lieliska spēle, kuru es iesaku uzspēlēt katram side-scrolling platformeņu cienītājam. Tā ir spilgta, tā ir lieliska kontrole un tā ir izaicinoša. Retro Games MT saka tev lielu paldies, ka noskatījies šo video un tad jau uz saredzēšanos nākamajās reizēs.